Re, viss ēters ir te! Leļu teātra aktrise Dace Vītola savu dzimšanas dienu aizveda mēģinājumos, jo top jauna izrāde, kurai par pamatu ir populārā Anetes Melicis grāmata kiosks. Aktrise iedvesmoja asprātīgais stāsts par kādu Rīgas kioska pārdevēju Olgu un viņas sapņiem. Un vairāk stāstīs Ilze Strenga. Stāsts, protams, ir arī par šo laiku, kurā mēs esam katrs savā kioskā. Un viņš vienkārši tā ir sakrīts. Iecera bija vispār par cilvēku kā personību, kurš būtībā ir viens, un tad kā tā dzīve ar viņu, nu, viņu saved ar kādu kopā. Aktierim dzimšanas dienā nav skaistāks dāvanas kā darbs. Leļu teātra aktrise Dace Vītola iedvesmojusies no Anetes Melicis grāmatas kiosks stāstiņiem, un mazās epizodes par Olgu pārtop dinamiskās etīdēs. Viņas skatuves partneris Rihards Zeležņevs Antona lomā iedzīvinās visus Olgas ciemiņus. Man ir mājas pie soliņa, uz soliņa, zem soliņa. Man ir tās periodas dzīvē, ka man neko citu vairāk nevajag. Man vienkārši ļoti interesē šis cilvēks, kā viņi dzīvo, kā tā Olga, tad tajā kioskā dzīvo. Un tad es skatītājiem stāstu par to, ka viņai, nu, ka viņai viss ir labi, bet viņai ir arī kāds sapnis. Leļu teātra aktiera liktenis ir būt neredzamam. Patiesībā viņa darbs bieži ir daudz sarežģītāks nekā dramatiskā teātra aktieriem. Mani ievilināja teātrī ar solījumiem, kuri bija man ļoti saistoši, jo man ļoti patīk forma, darbs ar formu, vienmēr ir paticis. Man ļoti patīk ritms, man ļoti patīk mūzika, man ļoti patīk faktūra, ļoti patīk dzēja. Dacei daudzpusība. Tādā ziņā, ka ir šeit un ir šeit. Un tad savienojās, un tad tie stāsti, kas nāk no Dacis, vispār ļoti izpalīdzīgi. Es tā kā kaut ko mēģinu, un tad tu tā kā... Bet varbūt pamēģinām šitā, varbūt pamēģinām tā. Ja var sajust, tad ir ļoti viegli strādāt. Dacei ir laimējies, ka viņas talants ir tik daudzpusīgs. Sabils meiteni skaisti dziedu, spēlē mūzikas instrumentus, filmējusies un izbaudījis arī lielās dramatiskā teātra skatuves šarmu. Tieši tādā veidā, kā es to izbaudīju, tas bija wow, tas bija salūts uguņošana, tas bija kdušs sprādziens. Tas bija pirmais meža gulbja iestudējums Dailē, kurā man Anita Garāņša aizveda pie Paula. Tas bija Roze un Kaja, un es ar Rēzi, un ar Olgu Dreģi, un ar Vazdiku. Mēs vienkārši tur... Ah, krustām šērsām, tur bija mīlestība, savstarpēja tāda. Nu, baigi pašais ansāmas bija. Uja, uja, šī var divas, kad es tad uja! Man ļoti patīk ansāmļa darbs. Tā ir tik brīnišķīga sajūta būt par rociņu vai kājiņu vai krūzīti. Ja tu neesi tajā brīdī blakus, tad tas tēls ir vienkārši kropls. Jaunā izrāda kiosks vēl to un pirmizrāda plānota martā. Un mēģinājumi īpaši pandēmijas laikā, kad nesatiec skatītājus, dzimšanas dienas laika padara priecīgām. Daudz baltu dieniņu Dace Vītola. Ilze Strenga, Igors Stūns, Latvijas televīzija.